25. maijā Saeima otrajā lasījumā atbalstīja grozījumus ceļu satiksmes likumā, kas cita starpā parāda lielākus sodus vai jaunus pienākumus elektroskrējēju, velosipēdu un velorikšu lietotājiem. Šo izmaiņu mērķis ir mazināt nelaimes gadījumu skaitu, kuros iesaistīti elektroskrējēji, un šorīt esam sazvanījušies ar Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārsti Renāti Snipi. Labrīt! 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 Izejot no tā, ko ikdienā redz slimnīcā ārsti, sakiet, cik svarīgi un būtiski ir ieviest tieši stingrāku regulējumu elektroskrējēju. Mēs šīs izmaiņas tiešām gaidījām jau ļoti sen, un ne tikai bērnu slimnīca. Es teiktu, ka to tiešām gaidīja arī visi pieaugušo medicīnu, tīpaši Rīgā un lielajās pilsētās, kur šie elektroskūteri ir plaši izplatīti, jo iestājoties siltākam laikam, šis traumēto pacientu skaits būtiski pieauga, un tās tiešām ir smagas traumas, gan lielo kaulu lūzumi, gan galvas traumas, gan sejas žokļa traumas, un tie ir cilvēki, jauni cilvēki darbspējīgā vecumā, tie ir bērni, kuru atvesaļošanās periods ir ļoti ilgs pēc tam, un bieži vien pat ar paliekošām sekām uz atlikušo dzīvi, un šis ir skaidrs piemērs, kā labs izgudrojums, un komersants ļoti strauji to noreaģēja, un šo elektroskūteru pieejamība ir ļoti laba, bet bez regulējuma tas ir ļoti bīstams gan pašam braucējiem un arī citiem gājējiem. Un mēs tiešām gribētu uzsvērt, ka ir ļoti svarīgi ar jebkuru braucamo pārvietoties pie ielu valkāt ķiveri, vienalga tas ir elektroskūters, vai tas ir divritenis, un nekādā gadījumā šie braucamrīki nav savienojami ar alkoholu lietošanu, un elektroskūteri noteikti ir jālieto tikai vienam braucējam. Tas nav domāts pasažieru pārvadāšanai, jo tie ir tie galvenie momenti, kad cilvēki cieši. Mm-hmm. Cik bieži, teiksim, jūs tieši bērnu slimnīcā saskaraties ar šo traumu, upuriem, tiem, kas cietuši no elektroskrējēju lietošanas vai šajā vasaras sezonā, tā ir katra diena, teju katra diena, jā, cik daudz ir šādu gadījumu? Šie gadījumu skaits pieauga, un faktiski katru dienu ir pa kādam, bet ja mēs runājam, piemēram, traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcu, tad viņiem ir 10 līdz 12 pacienti katru dienu, un tas ir milzīgs skaits. Un vēl, kas ir ļoti būtiski, šis regulējums noteiks to, ka ar elektroskūteri var braukt bērni no 14 gadu vecuma, un tikai tad, ja viņiem ir vismaz velo vadītāja apliecība. Un tas arī ir ārkārtīgi svarīgi, lai satiksmē ar jebkuru braucamrīku iesaistās cilvēki, kuri ir apgūti ceļu satiksmes noteikumus un respektē pārējos satiksmes dalībniekus. Mm-hmm. Kā jūs kopumā raukāties uz šo jauno regulējumu vai no ārstu skatījuma tas ir pietiekams vai tas, ja ne pilnībā, protams, kā parasti, tad vismaz lielā mērā tik tiešām varētu uzlabot šo situāciju? Mēs ļoti ceram, ka tas uzlabos situāciju, bet ir ārkārtīgi svarīgi, lai mēs kā sabiedrība pierādam, ka mēs esam šo pakalpojumu pelnījuši, jo likums jau var pieņemt daudz un dažāds. Mēs arī labi zinām, ka mums ir brīnišķīgs likums par smēķēšanas ierobežošanu, bet tie ļoti rūpīgi tiek ievērot. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi, lai arī mēs kā sabiedrība šos likumus ievērojam un tā kā sabiedrības kaut kāda daļa nav līdz galam atbildīga, tas arī ļoti aicinu gan valsts policiju, gan pašvaldības policiju ļoti, ļoti pievērsties no šo regulējumu kontrolei. Un tikai tad, kad gan cilvēki ar kaut kādu pašu apziņu sapratīs, ka nedrīkst apdraudēt sevi un pārējos satiksmes dalībnieks, gan arī, ka būs skaidra pārliecība, ka jā, kādu pamanīs divatā, piemēram, braucam uz elektroskūteru, ka viņi tiks apturēti. Ideāli būtu, ja komersanti momentā šiem liektu pieeju īrēt nākamreiz, ja tiek pārkāpt noteikumi, iespējams, ka tad tā situācija uzlabosies. Bet ja mēs nespēsim kā sabiedrība pierādīt to, ka mēs esam pelnījuši šos elektroskūterus pilsētā, droši vien, ka tad jau ir savākt gana daudz parakstu arī par to, ka lai rosināt vispār viņa aizliegumu. Bet brīnišķīgi būtu, ja mēs pierādītu, ka mēs varam atbildīgi tos lietot, traumu skaits būtiski samazinās, un visas puses ir priecīgas. Jā, tiešām cerēsim, ka šis jaunais regulējums, stingrākais regulējums arī mainīs situāciju, uzlabos. Protams, aiz logi ir silts laiks šundēs, ap citu arī gaidāms tāds pirmais karstuma vilnis šajā vasarā. Skolēnēm ir vasaras brīvlaiks. Atgādiniet tos būtiskākos ieteikumus ikvienam bērnam, viņu vecākiem vai arī aizbildņiem, kādi drošības pasākumi ir jāievēro atpūšoties un baudot vasaras brīvlaiku. Jā, izmantojot izdību, tiešām atgādināšu, ka pirmkārt, ja mēs runājam par karstu laiku un visiem grib peldēties, tad bērni peldās tikai pieaugušo uzraudzībā, un uzraudzība nozīmē, ka bērns netiek izlaists no acīm.
tas ir tāds lielāks bērns pusaudzis, kurš drīkstās kaut kur atrasties viens, tad noteikti vecākiem ir jāzina, kur bērns ir un ar ko kopā viņš ir, un bērnam visu laiku ir jābūt sazvanāmam. Gaidot karstuma vilnī atgādinu, ka ir jāuzņem pietiekams šķidruma daudzums. Karstajā laikā, nu, tad, kad ir šie jau grādi, nu, virs 28, virs 30, atklātos saules staros uzturēties vajadzētu uzturēties ēnām. Noteikti, ja ir jāatrodās ārā, tad noteikti ir jābūt galvas sagai, ir jālieto vai nu saules aizsargkrēmi ar aizsargfaktoru vismaz 30 vai 50, vai nu apģērbs ar garām piedurknēm, lai saulē neapdegtu. Un īpaši nu, šīs jūtīgās grupas ir mazie bērniņi. Nu, tiem tiešām ir gan jārauga, lai viņi nepārkarst, nekādā gadījumā neatstāt mašīnā, pat ne uz īsu brītiņu viens pašus. Un raudzīties, lai tiek uzņemts pietiekams šķidruma daudzums. Jā, sakām jums lielu paldies par šī rīta sarunu. Nu, droši vien varam piebilst, ka kopumā jau tā atpūta vasarā arī labi zināmie batuti un droši vien vēl kaut kāda cita rīka arī dodoties pie vecvecākiem. Pieaugušo atbildība, lai bērni būtu drošībā. Paldies jums par šī rīta sarunu. Paldies par sarunu. Paldies. Sarunājamies ar Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārstu Renātu Snipu un atgādināsim, jā, tātad šodien plašāk informēs par šīm izmaiņām ceļu satiksmes likumā, kas cits starpā paredz lielākus sodus vai jaunas pienākumus tieši elektroskrēriteņu, velosipēdu un velorikšu lietotājiem. Jā, nu vēl par šiem grozumiem parlamentam būs jālem trešajā un arī galīgajā.